Te būs neliela sērija ar dažādiem interesantiem Samsung mobilajiem telefoniem. Pa lielam skatoties, šķiet Samsung ir ieplānojis pārņemt komunikātoru tipa mobilo telefonu tirgu, nieka 3 mēnešu laikā izlaižot 5 jaunus sakarrīkus ar pilnvērtīgu QWERTY tastatūru. Un būtiskākais, ka runa nav par dārgā gala izstrādājumiem. Izklausās nopietni, bet nu sāksim iepazīšanos. Samsung B3210 – kolorīts komunikators, kas spriežot pēc košās korpusa krāsas aizmugurē tiks tēmēts uz jauniešu auditoriju. Nopaļotas formas, kompakts korpus un pilnvērtīgi QWERTY tastatūra. Ir mūzikas atskaņotais, FM radio un 2 megapikseļu kamera. Un lūk vēl viens dizaina ziņā ļoti interesants rīks – Samsung B3310. Klasiskie cipartaustiņi izvietot gar ekrānu kreiso sānu, savukārt telefonu atbīdot vaļā varam piekļūt pilnai QWERTY tastatūrē. Ekrāns neliels, ar visai mazu izšķirtspēju, un tas nav skārieņotīgs. Krāsas telefonam ļoti kolorītas, no kā secinam, arī šis saka rīks tēmēts uz jauniešu auditoriju. Diemžēl šie pēdējie divi minētie telefoni Baltijas tirgū neparādīsies. Toties nākamais būs gan. Samsung B3410 ļoti lielā mērā atgādina jau šodien pieejamos Samsung skārienvadības telefons ar TouchWiz lietotāju saskarni. Tikai atšķirība ir tā, ka arī šim saka rīkam ir QWERTY tastatūra, 2,6 colu skāriena ekrāns, 3,2 megapikseļu fotokamera un iekšā esot integrēta Bluetooth Messenger aplikācija, kas ļauj ar Bluetooth palīdzības sūtīt ziņojumus uz citiem tūmā esošiem telefoniem. Pārdošanā Baltijā šis telefons nonāks oktobra pēdējā nedēļā un aptuvenā cena 115 lati. Un vēl mums ir informācija, ka šis aparāts būs pieejams arī kā mazcenas telefons.